Tupperware Wasser. Vai jūs jūtat to? Mūsu 28. nedēļas prezentācijas galds un ieteikuma galds ir vienā skaistās vasaras puķēs. Un es pati pa vidu kā galvenā puķa. Vai ne? Un ja mēs tā palūkojam, tad šodien tiešām mēs esam sarūpējuši, lai uz šī galda būtu rozā un arī dzen oranžās krāsas. Jo piedāvājumā gan mūsu lielajā Tupperware katalogā, gan mēneša piedāvājumā, gan nedēļas piedāvājumā ir šī te krāsu gamma. Tātad sāksim ar to, ka mums sāks mums nedēļas piedāvājums, un nedēļas piedāvājumā mēs šo nedēļu varēsim tirgot tādu pudeli, kuru mums noteikti visiem vajadzēs, tāpēc, ka tā ir pudele priekš ledus. Jā, speciāls materiāls, speciāli veidot pudele, kurai arī priekšā ir tātad sniega pārsliņa. Tas nozīmē, ka materiāls ir stingrāks, bet, protams, ka saldējot ūdeni vai kādu dzērienu šajā pudelē, mums vienmēr jāatcerās, ka mēs nelijam ūdeni līdz pašai augšai, jo tāpēc, ka citādīgi ūdens taču, jāsaka, maina savu tilpumu, un jāievēro ir šeit svītriņa, līdz kuram jāliek ūdens. Nu, un tad jūs sasaldējat daudz šādas te pudeles ar ūdeni, un atliek tikai droši doties uz jūru, un mēs to varam ņemt līdzi. Pudele ir rievota, līdz ar to, piemēram, arī tā pudeles nosvīšana notiks mazliet savādāk. Par šīm te tā kā maziem grāvīšiem, tas liekais mitrums pilēs zemē, bet mūsu plauksta tomēr vairāk vai mazāk atradīsies sausā vietā, vai ne? Un pudele ar šādu te ieliekumu, lai mēs to varam ērti saņemt. Un ja vēl rokā otru pudeli, tad mēs varam doties gar jūru un priecāties par tātad vasaru. Un tad, kad no rīta jums ir jāvingro, tad tā pudele tas tā kā hantels. Jā, mēs varam vingrot. 1, 2, 3. Bet tas var atkal būt kā tāds viens komplekts. Ja? Viena lieta, mēs piedāvājam pudeli, bet tajā pašā laikā noteikti dodoties piknikā, dabīgi ikvienai meitenei būtu jauki, kad būtu arī šāda te kristāla vēva kārba ar sadalījumiem, kurai ir visa mēneša piedāvājums. Ja mēs lūkojam šeit, šajā aizdarē, ja, tad tā ir atkal tieši tādā pat krāsā kā pudele, un tas veido kopumu, tas veido skaistumu, kad mums var izveidoties skaisti komplekti, ja, gan no kristāla vēve, kur mēs sakārtojam dažādus salātus, gan mums ir pudele, ja, un ja vēl mūsu klients nu grib tā pavisam izveidot skaistu piknika komplektu, noteikti atveriet lielo katalogu, un tur tādā pat krāsā ir alohas bļoda, jo galu galā, ja mēs veidojam tādu kā servējumu, tad, protams, arī tas nebūtu slikti, un mums tādā pat krāsā ir arī mūsu tātad ekokrūze, kas ir domāta karsta un augsta dzēriena tieši šobrīd nu līdz nešanai, un tātad tas atkal ir tieši tas pats tons, un arī katalogā mums ir mazā pudelīte tāda pati, jau ne? Nu, un mēs, protams, ka varam piesaistīt klāt noteikti arī šī vasaras periodā, it sevišķi tām ģimenēm, kurām patīk, lai ūdens ir bagātināts ar zemeņu garšu, pipermētru garšu, varbūt tās svaiga gurķa garšu, ja, jo jūs jau atceraties šis siets ir izņemams laukā. Šeit ir saliekam iekšā produkti, aiztaisam ciet, un to mēs varam ielikt, lai tas ūdenī tātad atdod savu garšu un spēku. Un mums ir
šāds te skaists komplekts, ko mēs varētu teikt mūsu tātad. Nu, kāda tā būs krāsa? Ko? O, rozā krāsa komplekts, vai ne? Lūk tā. Tad mēs no rozā varētu pāriet uz dažiem toņiem, uz tādiem violetīgiem toņiem, jo mūsu mēneša piedāvājumā ir pēc ļoti, ļoti ilgiem laikiem sagaidītā Sambas krūze. Un Sambas krūze būs praktiska, lai mēs šeit uzglabātu dzērienu, droša viss vasaras periodā, kad neviena mūsu lapsene, kukaiņi nevar tikt iekšā mūsu limonādē. Ja? Un, ja jūs esat šajā mēnesī namomāte un jums ir apgrozījums 100 eiro, tad redzat, mums atkal 110, jā, ja, mums izveidojas atkal brīnišķīgs komplekts, jo mums ir mazais friģesmārts, un tātad tas arī var izveidoties šāda te skaista krāsu gamma. Nu, atliek tikai šo te visu komplektu mums papildināt vēl ar lielo skaisto 4,3 litra sambas bļodu. Un, lūk, jums tātad arī varbūt šāds te brīnišķīgs piedāvājums šajā te mēnesī. Bet, ja jau zied puķes, un puķes zied skaistās krāsās, un tad, kad puķes zied kādzā krāsā, tad ir debesis zilis, vai ne? Un tāpēc noteikti, tad, kad jūs beigsiet šo raidību skatīties, aplūkojot šī mēneša ātro startu. Jo ātrajā startā būs gaiši zila skaista bļoda, un būs arī oranžīga bļoda. No tātad pikniku bļodas serijas, un tad jūs varēsiet to arī šajā te mēnesī ātrajā startā iegūt sev. Tā kā lūkojiet rītdien Zoomā, rītdien tātad arī mājaslapā un arī mūsu filmas pašā beigu daļā būs vēl arī piedāvājums, kas mums ir šī nedēļa ātrā startā. Un kas to var vēl zināt? Varbūt būs vēl kādi interesanti izstrādājumi, kur visnotaļ mums noderēs šajā te ļoti skaistajā karstajā vasarā. Priecājamies, kad ir karsts. Jā, lūk tā. Nu, bet ziedi jau ir arī tātad oranžās un dzeltenās krāsās. Un ja mēs lūkojam tagad, ja mēs tā krāsas kārtojam pa krāsām, tad redzat, oranži mēs arī varam daudz ko piedāvāt mūsu klientiem, gan skaistā oranžā samas bļoda 2,4 litri, kura noteikti ir praktiska tieši tagad kopā ar violeto bļodu, jo pēc piknika šīs bļodas būs jums viegli salastīt. Jo jūs redzēsiet, ka jā, tur tie salāti tika līdz galam apēsti, un no šīs bļodas līdz galam tika izēst arī gurķi, kas te tika iemarinēti. Bet tātad piedāvājumā mūsu namamātēm ir iespēja izvēlēties, vai nu tātad izvēlēt šādu te piknika kārbu vai arī piknika bļodu, un atkal tie vieni un tie paši skaistie oranžīgie toņi, un varbūt tās nav paskādi parunāt un pastāstīt, ka tieši arī nazītis mazais tātad Duncītis no mažas sērijas šobrīd būtu gan pēc krāsas skaists, gan arī tīri praktiskā ziņā. Nu, un visbeidzot skaistie dzeltenie lielie 700 ml sambas šķīvji, kuri tātad noderēs gan kā bļoda, jo galu galā tilpums 700 ml, un noderēs arī kā bļoda, kā šķīvis, lai tad, kad jūs vēlēsities zemens vai ķiršslami garšot, tad šeit tie jums skaisti sarindosies un arī dzen no alohas sērijas jūs varat pieskaņot klāt bļodiņu un pat pudelīt varam pieskaņot klāt. Tā kā lūkojam mēnešu piedāvājumu, domājam šo nedēļu, kad mums ir skaistās krāsas, oranžs, violets, rozā, un dodamies uz balītēm. Un jaunums ir tas, ka tagad arvien vairāk tapervārs domā par to,
lai mūsu draugiem jau būtu kastītes. Un līdz ar to, piemēram, ja jūsu tātad nama māca sasniegt 110 eiro pārdošanu, tad lūk šādā kastītē viņa saņems Fridžismārtu. Un tā būs jau brīnišķīga sajūta, jo tā tiešām būs kā dāvaniņa. Tas ir papildu pasūtījums. Atceramies, ka šajā mēnesī nama mātei ir divas iespējas izvēlēties. Ir tātad oltrauci, par tiem mēs runāsim nākošnedēļ, vai Fridžismārts pie 110 eiro, bet pie 160 eiro, tātad vai nu kārbiņa, vai bļodiņa, divas iespējas. Pareizāk sakot tā, vienu nedēļu es esmu nama māte, un man ir kārbiņa, otru nedēļu vai aiznākošo nedēļu man ir iespējams arī papildināt savu nama mātes klāstu ar skaistu bļodiņu. Rītā, tad 5. jūlijā, mums ir Zooms, tā kā noteikti es jūs visus gaidu, lai mēs turpinātu runāt par visām lietām, kuras tātad šajā nedēļā ir aktuāls, kā to visu demonstrēt. Speciāli mēs uzņemsim filmu par sambām, jo sambas prasa pilnīgi veselu raidījumu par visām tām burvīgām lietām, ko šo izstrādājumu var darīt, tā kā būs mums tāda skaista filma, ja? Un, protams, jūs jau varat izvēlēties no mazā piedāvājuma arī citus izstrādājumus un piedāvāt saviem klientiem, jo mazās reklāmas mums ir sagatavotas. Lai jums veicās 28. nedēļā!